Šajā rītā, lai mūs uzrunā vārdi no 119. psalma. Redzi, es kāroju tavus rīkojumus. Savā taisnībā dzīvini mani. Kungs dāvā man savu žēlastību, savu glābšanu, kā esi solījis. Debes Tēvs, mēs pateicamies par jauno dienu, par vēl vienu šodienu, par vēl vienu žēlastības dienu un iespēju dzīvot savu dzīvi, sasniegt savus mērķus, izvirzītos uzdevumus. Jautājums tikai, vai mums tādi ir? Kas ir tas, pēc kā mēs ilgojamies? Ko tad beigās kāro mana dvēsele? Droši vien mums būtu katram pietiekami garš saraksts. Kaut kas no veselības, kaut kas no labklājības, kaut kas no attiecībām, kaut kas no iespējas redzēt pasauli, kaut kas no iespējas realizēt sevi daudzos dažādos veidos. Bet kādēļ psalma autors vēršas pie tevis Dievs savā lūkšanā un saka, ka viņš kāro tavus rīkojumus, tavas pavēles, tavus baušļus? Kādēļ tā? Ja tā padomā, varbūt mazliet citādiem vārdiem mēs to sauktu. Bet laikam jau mēs visi gribam savā dzīvē cita starpā gūt arī kādu lielāku skaidrību, saprast, izprast šo pasauli. Kāda tā ir? Kā tā darbojas? Kā mums ar savu dzīvi tajā iekļauties? Jā, apzināti vai neapzināti, mēs visi vairāk vai mazāk ilgojamies arī pēc kādām dzīves vadlīnijām. Virzības. Kurā virzienā mums doties? Kā dzīvot? Kas ir tas labākais veids, kā es savu dzīvi varu nodzīvot? Debes Tēvs, daudzos un dažādos veidos Tu mūs esi uzrunājis un aizvien uzrunā un atklāji mums šīs patiesības par pasauli, par dzīvi, par cilvēkiem, par mums pašiem, par Tevi, par mūsu savstarpējām attiecībām vienam ar otru un arī ar Tevi. Tu rādi mums daudzos un dažādos veidos un palīdz mums arī pašiem atklāt, kā tad šī pasaule funkcionē, kā tajā vislabāk iekļauties, kā šīs pasaules ietvaros sevi vislabāk izpaust. Tu mums dod savas vadlīnijas, tu vēlies mums dot savas norādes, savus padomus, lai mūsu dzīve varētu uzplaukt. Tādēļ jau psalma autors saka, savā taisnībā dzīvini mani. Jā, Dievs, tavas norādes, tavi rīkojumi. Sauksim to, kā gribam. Patiesības par šo pasauli un dzīvi reiz atklātas, saprastas, tās palīdz dzīvot, tās dara mūs dzīvīgākus, pilnīgākus. Patiešām Kungs dāvā mums savu žēlastību un savu glābšanu, jo žēlastība un glābšana ir tieši tajā,
ka mēs saprotam savu dzīvi, ka mēs redzam, kā tā darbojas, ka mēs redzam, kas ir tas labākais veids, kā savu dzīvi kopā citam ar citu nodzīvot. Glābšana un žēlastība nav tajā, ka mēs dzīvojam neprātīgi un tad vienkārši pēkšņi no debesīm nokrīt kāds brīnums. Žēlastība un glābšana ir tajā, ka mēs mācāmies, ka mēs augam, ka mēs maināmies. Tas ir tas, ko tu esi solījis, savu žēlastību un savu glābšanu. Tu esi solījis jau kopš pašiem pirmajiem mirkļiem, kopš cilvēks apzinās sevi šajā pasaulē, būt līdzās cilvēkam, palīdzēt cilvēkam, dzīvot, augt, veidoties, veidot labāku pasauli. Un tu savu solījumu esi turējis cauri gadu simtiem un tūkstošiem. Mēs neesam kādreiz gribējuši tajā klausīties. Mēs esam novērsušies no tavām vadlīnijām, no taviem rīkojumiem, taviem baušļiem, tevis atklātajiem principiem. Mēs esam ignorējuši. Mēs esam gribējuši paši būt noteicēji un paši noteikt savus likumus un lēmumus. Un tu esi ļāvis mums eksperimentēt. Gluži kā kādreiz vecāki raugās uz saviem bērniem un ļauj viņiem sastrādāt dažādas muļķības un noskatīties no malas, kā jā, pašiem bērniem kādreiz ir jāpiedzīvo savas rīcības sekas. Jo mīloši vecāki zina, ka bērni aug un kļūst mazliet gudrāki un prātīgāki. Un kādā brīdī paši grib pajautāt padomu, paši grib sadzirdēt padomu. Tā arī mēs šajā dienā lūdzam, Kungs dāvā mums tavu padomu, neliedz mums savu klātbūtni un savu gudrību. Arī šodien. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts lai notiek, kā debesīs tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Amen.